Bet Latvijas robežu turpina šķērsot vairāki tūkstoši patvērumu meklētāji no Ukrainas. Grebņevas robežu kontrolas punktā darbojas arī viens no pierobežas informatīvajiem atbalsta punktiem, kur pat labam akūti nepieciešama jaunu brīvprātīgo iesaist. Turklāt situāciju sāsina tas, ka regulāri palīdzību jāsniedz arī citu valstu pilsoņiem. Turpina Ausmas Prukte-Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Ines un Ulriku brīvprātīgo komanda dēvē par trikātas meitenēm un no Valmieras puses uz Ukraiņu informatīvo atbalsta punktu Grebņevā Ludzas novadā viņas dodas katru mēnesi. Šeit abas darbojas kopš tā izveides, ikreiz vismaz četras maiņas pēc kārtas. Tuvojoties vasarai, punktā ļoti trūkst papildus darba roku. Viegli nav, naktīs gulēt mēs īsti nevaram, līdz ar to nu, cilvēkiem nav spēciņa psiholoģiska vai izturība, jo teiksim tev jāpārdzīvo un visiem tu jebkurā gadījumā visiem ja tu nevar palīdzēt un ja tu visiem gribēsi palīdzēt, tu jau pat nevarēsi izdegsi pats. Neretīgi dienā gadās arī pa kādam kuriozam, tomēr lielākoties ieceļojošo patvērumu meklētāju liktenis tās ir skarbi. Vakardien mums bija tāda, nu jauna ģimene. Māte, tēva, 30 gadu, maz bērniņš, 5 gadīgs. Un tā viņa teica, viņa īstenībā ļoti gribēja jau sen izbraukt, bet nav, ja viņiem tās naudas, lai izbraukt. Tad viņa 9 mēneši krāja naudu, lai vispār var izbraukt, jo nu, naudas, ja viņiem nav, darba nav, no Zaporižas. Brīvprātīgās uzsver, ka bēgļu plūsma turpinās. Ikdienu atbalsta punktā palīdzību lūdz vairāk nekā 100 patvēruma meklētāji. Arī valsts robežsardze apstiprina, ka skaits ir nemainīgs. Vidēji mēnesī tikai Grebņevā vien ieceļo vismaz 1500 Ukrainas pilsoņu. Dienaktī redzam, ka vidēji nu, Ukraiņi ieceļo līdz 150 cilvēku. Un tas pats arī uz izceļošanu ir apmēram 100 cilvēku dienaktī izceļo. Un tagad tendence ir arī par Moldovas pilsoņiem. Ir toža tik tādi paši apmēram skaitļi, 100 cilvēku uz vienu uz otru pusi. Mēs šeit stāvam diennakti pat pusotru, tāpēc, ka Krievijas pusē ir ļoti slikta caurlaidība. Gan transportlīdzekļiem, gan kājām gājējiem. Cilvēkiem beidzas ēdiens, ūdens un gribas vismaz padzerties. To pašu tēju vai ūdeni, un mēs tad vēršamies šeit. Grebņemā šobrīd aktīvi kā brīvprātīgie darbojas aptuveni 20 cilvēki, pārsvarā no Rīgas un Vidzemes, vismazāk no Latgales. Taču tieši vietējo līdziesaiste vismaz uz dienu vai divām reizi mēnesī atslogotu patstāvīgo brīvprātīgo ikdienu. Neskatoties uz to, ka mēs esam Moldovas pilsoņi, un te ir arī citas valstis bez Ukrainas, mums tik un tā visiem palīdz. Mēs par to esam ļoti priecīgi. Kājām gājējiem, kam nav kur pārnešņot, šajā teltī darbojas pat sildītāji un var gulēt tur. Visi apmierināti, visi nāk klāt, un tie, kas šeit strādā, ir labi cilvēki. Visu mums piedāvā, pat līdzekli pret odiem iedeva. Tā, ka liels paldies! Tagad dotā brīdī ļoti daudz odu, ļoti daudz. Uz asfaltu dzīvot īstenībā nav viegli, un nu, kā ja mums ir, kur paslēpties no saules, saldējumu šeit vajag. Jau 1. Jūnijā jauns informatīvais atbalsta punkts Ukraiņiem būs atvērts robežkontroles punktā Vientuļa Viļakas pusē, kur arī būs vajadzīga jaunu brīvprātīgo iesaiste. Savukārt Silenē, kur Ukraiņu plūsma tomēr ir mazinājusies, punkts tiks aizvērts. Ausmas Prukte-Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.